Re, viss ēters ir te! Bet ar militāru parādi, uguņošanu un virkni citiem pasākumiem Dobelē šodien atzīmēta Zemessardzes 51. Kājnieku bataljona 31. Gada diena. Atbalstīt savus vīrus, dēlus un draugus šodien bija sapulcējušies daudzi, jo kopš 8. Mēnesi Ukrainā ir karš, interese par Zemessardzi un tās loma ir būtiski pieaugusi. Plašāk Vītis Anstratis sagatavotajā reportāžā. Pirms 31 gada tieši šajā dienā dibinājis Zemessardzes 51. Kājnieku bataljonu, kas pašlaik ietver Dobeles un Tukuma novadus. Pie Dobeles atbrīvošanas pieminekļa šodien pulcējušies gan puiši un meitas, kas Zemessardzē ir kopš pilngadības sasniegšanas, gan vairāki simti ļaužu, kas Zemessardzē ir samērā nesen, kopš sākās karš Ukrainā. Ja mēs raugamies uz ģeopolitisko situāciju pasaulē, tad Zemessardzes loma Latvijā, ne tikai Latvijā, bet arī šeit Dobelē un Tukumā, es kā bataljona komandieris saku, ir ļoti liela. Jo katram no mums, katram pilsonim būtu jābūt gatavam uz sarežģītākām situācijām un būt gatavam pieņemt lēmumus, kritiskus lēmumus iespējams, ka arī būt gatavam noreģēt grūtā brīdī, lai paglābtu gan savu tuvinieku, savu ģimeni, tuvākos. Kad izšautas trīs salūtas zalves, Zemessargi līdzinās un var sākties svētku gaidītākā daļa. Zemessardzes orķestra pavadībā notiek militārā parāde, kurā varam redzēt kaujas tehniku, Zemessargus, profesionālus karavīrus un veterānus. Un iedzīvotāji ielas malā mājas Zemessargiem. Katram šajās rindās kāds sev tuvs un pazīstams. Dēls aizgāja ierindā, jā. Cik sen viņš ir Zemessardzē? Nu, viņš ir, tikko palika 18 gadi, tā viņu uzņēma. Jā, es izstājos 60 gados, 3 gadus apakaļ bija, jā, 24 gadus no dienē. It kā viss kārtībā. Kā patika parāda? Labi. Kas tev vislabāk patika? Kad brauc mašīnas. Tas iespaidīja. Tehnika vienmēr piesaist, jā. Jā, teic, mums piedalās stāvēja pie karogiem sardzē. Ir lepnums. Ir lepnums, protams. Cik sen jau ir zemes sardzē? Ļoti ilgi. Viņš no 18 gadiem, kā bija pilngadīgs, viņš pirms tam bija jaunsardzē, viņš ir sirdī patriots vienmēr bijis. Bērojot vīrus un sievas ar ieročiem kaujas tehniku un taipat laikā notiekošo pasaulē, Zemessargu ģimenes locekļi atzina, ka pašlaik savā valstī jūtas droši un cer, ka tā tas būs vienmēr. Vita Anstrate, Zigurds Eicēns, Latvijas televīzija.